Tātad, čau, šodien mēs turpināsim spēlēt Side SMP serverī. Jā, šodien mēs esam atpakaļ Side SMP serverī. Es zinu, ka es neesmu ļoti ilgu laiku šeit bijis. Es zinu, ka man ļoti daudz komentāros rakstīja, kur ir Side SMP videoklipa, un beidzot viņi ir atpakaļ. Manu prom būtu no šīs servera aprakstīt ar diviem vārdiem. Side Skyblock, jā, Side Skyblock mc.side.lv. Es biju diezgan ilgu laiku pie viņa strādājis, varētu visu paspēlēt līdz Halloween laikam sadaisīt, bet beidzot esam atpakaļ šeit. Es domāju, ka daudz runāsim par Side Skyblock. Tagad mums jārunā par Side SMP. Jā, tagad esam tādā īpašā bāzē. Laikam šī bija Galaxy LV bāze, jā, Galaxy Raku bāze, man patīk, kā viņam šeit viss izskatās, šī laikam viņa tā kā čestu vieta ir, un es biju iepriekšē tiešraidē, mēs izdodam tādu ļoti milzīgu ķirbi viņam priekš Halloween, mēs viņu nosaucam laikam pa ķirbensoni, jā, ko hashtag ķirbensons, jā, tā mēs viņu nosaucam, manuprāt, tiešām ļoti labs ķirbis mums šeit BBS sanāca, tajā ķirbī viss iekšā ir tā kā pilns ar obsidiānu lavu, lai nebūtu tik viegli viņu noņemt nos, bet, nu, tāpēc, jā, tā laikam dosimies atpakaļ uz mūsu bāzi, kur ir mans ceļš, un par laimi šeit vairs nav neviena laiva, šeit bija problēma tāda, ka nezinu, kāpēc, laikam, daži cilvēki, ka šeit bija tā kā izmantoja šo te ceļu, laikam šeit arī tālāk vēl vienā vietā ir īstis tikli, cik es saprotu, tas ir tāpēc, ka tu nejauši kaut kādā veidā izkāp ārā no laivas, un reku, man šeit kā jāreku kaut kur tālāk, es nemaldos, bija vienā vietā īstis tikls, un manuprāt, tā vispār ir diezgan liela problēma, ja gadījumā tu nejauši kaut kādā vietā tā kā izkāp ārā, tad tu reāli neties nekad vairs atpakaļ, un tev vajag tā kā īstis stiklu un arī vienu šo te ledus gabalu, ka šeit vienā vietā ir īstis, bet manuprāt, tā nav liela problēma, manuprāt, tu var ik pa laikam atjaunot, kā saka, bet nu jā, tad es domāju, ka mēs šodien mūsu bāzē varētu pabeigt to, ko mēs iesākam iepriekšējā epizodē, šī jau ir 26. epizode, mēs iepriekšējā epizode izveidojam tādu, kā es nezinu, tuneli, un tur pašā galā mums ir iedomāta tāda, kā es nezinu, fermu vieta, tā kā dzīvnieku fermu vieta, kur visādi dzīvnieku augs, un mēs varēsim viņus tā kā pavairot un pēc tam dabūt viņu ēdienu un tā tālāk, tāpēc jā, reku, mums jau ir tā vistu ferma, tad es domāju, ka šodien mēs šo visu pavaigsim līdz galam, es domāju, ka mēs iedosim šeit tādu vienu skaistu, nezinu, tā kā dekoratīvu lietu, šeit noteikti arī būs griezums un tā tālāk, tāpēc jā, es domāju, ka daudz runāsim, es domāju, ko mēs šeit tālāk darīsim, un tad arī drīz būšu atpakaļ. Labi, tādām, kā jūs varat šeit paši redzēt, esam iesādus veidot šeit kaut ko, manuprāt, šeit mēs izveidosim tādu, es pat nezinu, kā labāk, lai to nosauc. Es to sauktu pa planetāriju, bet tas ir ļoti stulbs nosaukums. Ideja tāda, ka šeit mums būs tāds kā stiklas, nezinu, tāda kā siena, un tās stiklas sienas, manuprāt, mēs varētu tik pa laikam pamainīt, kas tur būtu. Piemēram, šajā gadījumā mēs varētu izveidot kaut ko, es nezinu, priekš rudens, kaut ko uz ziemas pusi, nu, es domāju, tā, ka tur varētu būt kaut kāda dzīvnieka, tur varētu būt, nu, kaut kas tāds dekoratīvs, tāpēc, ka tur nekas nopietnas nebūs. Manuprāt, šeit vajadzētu arī kaut ko zaļu, piemēram, šeit kaut kādu koku mēs varētu izaudzēt, tur es nezinu, kaut kādu dzīvniekus ielikt iekšā vai kaut ko tādu. Manuprāt, tas varētu izskatīties diezgan labi, kā piemēram ziemā mēs šeit varētu dabūt, es nezinu, kaut kāds polārlāčs vai kaut ko tādu. Manuprāt, tas būtu diezgan interesanti tādai, es domāju, ka tā arī mēs veidosim. Laikam sāksim ar to, ka sarakstam no sākuma šo te emeraldu bloku, mēs dabūjam veselu vienu emeraldu ar manu Fortune 3 pikeks, ļoti jauki. bet nu jā, tā manuprāt, nākamais darbs, kas man būs jāizdara, būs tas, ka man būs jādabūs, nezinu, kaut kāda zāle, man būs jādabūs, nezinu, arī kaut kāda materiāla, visādas, nezinu, koki, visāda zāle un viss kaut kas tāds. Es tiešām visu nezinu, kā mēs to visu veidosim, tāpēc jā, tā laikam dabūšu kaut ko, kas šeit varētu iedarēties un tad arī drīz būšu atpakaļ. Oh, nevar būt, ka es atradu to, ko es meklēju cilvēku, kur ir tas bajums, kurus bija ļoti ilgi tagad meklējis. Šo bajumu sauc Mega Spruce Taiga, ļoti interesants nosaukums. Cik es saprotu, šie tā tie milzīgie sprūs koki, bet tie mums nav vajadzīgi, mums vajag dabūt, kur ir šos te kārs dirt, vai kā viņi tur sauc. Šo dirtu sauca tieši kārse dirta, es nemāku to pareizi izrunāt, bet nu jā, manuprāt, šis dirts mums noteikti ļoti, ļoti noderēs. Kā arī vispār mēs varētu paņemt arī šo te podzo, laikam tā to sauc, ja reko šo te podzo, manuprāt, tas arī diezgan interesants bloks, bet es nezinu, vai mēs viņu izmantosim tieši tagad, bet nu... Ok, tādām, tikko atgriezos atpakaļ no milzīgā ceļojuma pa pasaulē varētu dabūt visu nepieciešamo. Un laikam mums arī visu dabūja, reku, es dabūju šo te vilnu, dabūju arī šo te tā kā zāli, reku, man arī pārsies zāles bloku, un es domāju, ka varēsim šeit lēnām sākt taisīt, un es sāku domāt, kā labāk mēs šo visu taisam, manuprāt, mēs mēģināsim tādu kā apli, tādu pusapli uztaisīt, tāpēc es esmu tādu apaļu formu kaut kādā veidā šeit dabūt. Es domāju, ka mēs mēģināsim pēc iespējas vairāk tomēr paslēpt šo te zilo vilnu, viņa izsīsies, manuprāt, nu, ne ideāli, bet, nu, manuprāt, viņa derēs, jo neko citu mēs šeit diži nevarētu izmantot, jo mēs gribētu šeit tā kā zāli un kaut ko tādu, jo, manuprāt, akmenis ir noteikti labi neizskatīties, nezinu, koks varbūt vēl varētu labi izskatīties, es īsti nezinu, bet, nu, 4 un 5, un tad šeit jau mums veidosies nākamais, un šādi viss aizies līdz turenē, un apmēram tā mums arī tas viss izskatīsies. Manuprāt, tādas formas īsta būtu diezgan laba, manuprāt, tiešām, jā, man tiešām patīk, kā tas apmēram izskatīsies, tāpēc jā, tā laika mēs šeit pabeigšot visu milzīgo rakšanu, dabūšu papildus vilnu, aizpildīšu pārējās visas šīs sienas pabeigšu, un tad arī drīz būšu atpakaļ.
Un mūsu zilā istaba nu ir gatava, teiksim tā, gatava sienu un griestu ziņā. Es tos griezus arī tādā veidā ar to zilo vilnu tā kā pārklāju. Un, manuprāt, izskatās interesanti. Es īsti nezinu, esmu pilnībā apmierināts ar to, kā viņi izskatās. Es mainīju tos griezus nav uzāds, kā, nezinu, telpiskākus uztaisīts, nezinu, kā vaklēt to domstāvus, bet, nu, tā vaļš šādi. Tev un šeit ir ļoti maz gaismas, es to zinu, bet, nu, pagaidām vienkārši šādi visu aizsiesīsim cietu, man jau beidzās arī šī tā zāle, bet nu, jā, tā kaut kā tam mums šeit arī visu lēnām veidosies, nauds dīvaini izskatās šī te vieta, mēģinās varbūt nauds viņu tādu, ot šādi te izveidot, varbūt tā jau manuprāt būs labi, vispār man patīk šī tas, tā kā, tāds pusaplis, kas šeit izveidojas. Ok, tad mēģināsim arī šo te koku tad izaudzēt. Es nezinu, man vairs to tās smiltes nevajag. Un es vispār ceru, ka šeit arī koks izaug šādā bezceļa. Vispār būtu ideāli, ja viņš tieši tur pa vidu izaugt. Kā būtu, ja mums šeit būtu viens milzīgs koks? mēs varam to mēģināt. Mēģināsim to milzīgo koku izaudzēt tieši un precīzi. Labi, turpat lai viņš arī paliek. Ja es nemaldos, laikam tos lielos kokus audzēju tā, kad vajadzēja vienkārši. Es arī pat neatceros. Es atceros, vajadzēja tā kā šādā tā kā diagonāli uzlikt vienu bloku. Un laikam šādā veidā arī tas lielais koks augstot. Man šiek, man noteikti nepietiks ar 9 bone meal, bet nu aiziet, audz, yes! Un mums izauga mazais koks. Pagaidām, manuprāt, arī lai paliek, es nezinu, mums šeit jēga diži kaut ko citu mēģināt dabūt, bet nu. Jā, ja reku laikam auglēnām zāli ideāli, labi, tad mums laikam arī būs zāle, kas ir ļoti jauka. Es ar citu, mums šeit ir visādi vispār tā kā izvēle, mums ir šitas tā kā kors dirti, mums ir arī šis podzol. Mēs arī varam izveidot šos tā kā, es nezinu, kā viņus, kā šo tos sauc, tā kā taciņas, kaut kas tam līdzīgs. Manuprāt, mums tiešām šeit ir izvēle, kā mēs varētu šo visu taisīt. Kā būtu, ja šeit būtu maziņš tiltiņš, tas vispār būtu 10 no 10 vai ne? Man ir tik ļoti daudz idejas, bet es nezinu, vai tas viss labi izsīties, bet nu labi, tad laikam tagad es sagaidīšu, līdz šī zāle tur izaugs līdz galam. Nedaudz vairāk pamainīšu, bet arī ilgšu kaut kādu pāris vietās šo te kors dirtu un tad arī drīz būšu atpakaļ. Kāpēc tā zāle vēl šeit nav izaugusi, es to nesaprotu. Es jau gaidu kaut kāds, nezinu, vairākas minūtes, lai viņi tur izaug, bet viņi tur neaug. Kas ir zāle, kāpēc nevar tur aizaugt līdz tur, jo ne? Bet jā, treku, kā es varu šeit paši redzēt, šeit viss ir tā kā puslīdz izaudzis. Es šeit tā kā gribēju kaut ko naudz savādāk, tādēļ es šeit tā kā ieliku pa vidu šos tā kā kors dirtu un arī šo te podzolu, kā es jau iepriekš biju stāstījis. Kaut te ir te pagaidām vienkārši šeit šo te zāli tā kā dabūsim, bet es nezinu, kaut kā tādā veidā. Un manuprāt, jā, mūsu zaļā vieta ir jau gandrīz gatava, es īsti nezinu vispār, kas man šeit ir domāts. Manuprāt, mēs arī šādu šo visu atstāsim, mēs šeit nevis biju pārtaisījuši šo taukšu, tāpēc, ka sapratu to, ka tie griezi nevis ir zemāki. Bet, nu, manuprāt, šāda arī izskatās diezgan labi, es iegudīgi diezgan apmierināts ar to, kā šeit viss izskatās, tāpēc, jā, tā laikam tagad turpināsim darbu ar citām lietām. Es domāju, ka mēs tagad varētu no sākuma izdot šos griezus, es domāju, ka noteikti vēl šeit kaut ko pamainīšu, tāpēc pagaidām šeit mēs šo stiklu neliksim. Un tāpēc, jā, tā laikam, kā jau teicu, tagad pabeigsim šo te jumtu, kurš jau šeit ļoti ilgu laiku tāds stāv. Manuprāt, mēs izdarīsim tā, ka mēs sadalīsim šo istabu šeit jau sadalīt divās daļās. Teorētiski jumtam ir jābūt šajā te vietā, kurš teikt, tu šos te blokus. Tāpēc, ja gudīgs, es neesmu izdomājis kārtīgi, kā mēs to īsti vislabāk darīsim. Ok, tā. Manuprāt, tā jau izskatās diezgan labi, protams, ar šeit pa vidu kaut kas būs, kas tieši es īsti nezinu. Bet kā būtu, ja mēs izdarītu tā, ka mēs arī šeit uzliktu šādus pašus slābus, jo mēs tā kā varam redzēt, ka šeit arī ir tās pats stabs, tieši tāpat kā tajā un tajā vietā. Jā, manuprāt, tā izskatītos diezgan interesanti. Laikam es sapratu, kā mēs to darīsim. Manuprāt, mēs atdosim pēc līdzīga principa. Es gribu pamēģināt, kā būtu, ja mēs tā kā šeit šo te izsistu ārā, un šeit mēs viņu nomainītu pret šitā, tā kā šeit būtu tāds kā kāpnes. Un tas, manuprāt, varētu diezgan interesanti izskatīties, tā kā redzi, ka šeit tā kā tāda interesanta forma, manuprāt, izveidojas. Varbūt arī, nu nē, nu kāpēc es visu laiku nejauši izsidu šos blokus, tas man sāk kaitināt. Manuprāt, jā, manuprāt, kaut kas tās arī tur darē. Tāpēc jā, tā laikam aiziešu pakaļ pēc kaut kādiem kokiem, pabeigšu šo te jumtu līdz galam, manuprāt, šeit vairs nekas daudz nav palicis. Un tad arī drīz būšu atpakaļ. Pēc daudz koku izmēģināšanas es sapratu to, ka vislabāk tomēr izskatās šis pats sprūs koks, un manuprāt, šī istaba izskatās ļoti dīvaini, sekšu godīgi. Es nezinu, kāpēc, bet man jākodīgi patīk, kā tas jums izskatās, viņš izskatās tiešām ļoti interesanti. Manuprāt, kā būtu, ja mēs nomainītu vienā vietā tur, kur man ir vēl tās lapas rekur. Kā būtu, ja mēs arī šeit uzliktu un tur uzliktu, kāds izskatītos. Varbūt pilnīgi labāk, jā, manuprāt, tā izskatās vēl pilnīgi nedaudz labāk. Es zinu, ka tā ir ļoti dīvaina forma tām lapām, bet nezinu, kāpēc man patīk, kā viņas izskatās.
ielikt tur pavidu ar vienu to glosu un lampu, lai būtu nauds gaišāk šis viss. Arī šajā vietā un šajā vietā. Un manuprāt, jā, manuprāt, tiešām tas jums izskatās diezgan interesanti. Manuprāt, viņš arī dar šai istabai, kā arī šeit vajadzēs nomenīt šo te vienu vietu, ko es biju aizmirsis, bet nu, ar šo te pabaigsim arī līdz galam. Un tad jā, tad manuprāt, šī istaba jau ir gandrīz gatava, teiksim godīgi. Tagad, protams, mums palika tik vienkārši šīs fermas izveidotas, un mēs šodien to darīsim, tāpēc, ka padomāsim reāli, kā ģēmu izveidot vienu fermu un vienkārši viņu atstāt. Varbūt labāk mēs varētu vienā epizodā visas šīs trīs pārējās fermas pabeigt, tāpēc jā, tu laikam, ak nē, man nepietiek stikls, man tikai ir 5 glāzes paldies, nē, tas nu gan nav labi. Okei, tad mums būs tās pa pusi pabeigt stikls. Ja godīgs bija domājis, un sākumā arī tur tā kā iz tā stikla ir dabūt pāris dzīvniekus, bet nu tad es saprotu, ka viņi ēdīs to zāli un beigās nekas tur baigi labs nebūs, bet nu, jā, ja godīgs esam pilnībā apmierinās ar to, ka izsās tā istaba, es nezinu, ko mēs varētu tur dīži savādāk izveidot, es domāju, ka nodaik izdomāšu ar epizodēm, vismaz es ceru, ka es izdomāšu kaut ko naudz labāku, varbūt mēs arī kādā tiešā šo te visu naudz uzlabosim, bet nu jā, tam manuprāt šī istaba, nu, te, kā saka, puslīdz gatava, šīs te ogles paņemsim noteikti, es domāju, to man noteikti vajadzēs, un laikam tas arī būs viss, jā, manuprāt, tas arī būs viss, teiksim, manuprāt, šodien mēs attāšai istabai, tāpēc, ka manuprāt, mēs šeit vairs neko daudz nedarīsim, tāpēc jā, tas domāju, ka tagad mēs beidu darīsim kaut ko priekš lielajiem svētkiem, priekš Halloweeniem, mēs varētu izdarīt kaut ko tādu interesantu, es nezinu, vispār, vai tas būs interesants, es domāju, ka mēs varētu izdarīt tādu kā Halloweena pārsteigums spaunā, tas pārsteigums būtu pavisam, pavisam vienkārši, bet manuprāt, no otras puses arī diezgan interesants, tāpēc jā, tā laikam es sagatavošos, dabūšu ķirvjus, dabūšu, nezinu, visādus tādus spocīgus blokus, nezinu, es mēģināšu dabūt arī ar šo pašu savu cirvi vai es dabūšu. Es mēģināšu kaut kādā veidā dabūt tos, kā viņus tur sauca, tos kobvebus, jeb šobrīd zirnekļu tīklus un visādus tamlīdzīgus pocīgus blokus un tad jā, un tu laikam tiksimies spaunā un izveidosim tur kaut kādu Halloweena pārsteigumu. Tikko es nokļuvu spaunā, kā jūs varat šajā paši redzēt, manuprāt, mēs to visu veidosim kaut kur šeit, manuprāt, mēs arī šeit to visu veidosim, es nezinu, cik mums vajadzēs daudz vietas un tā tālāk, bet nu jā, vispār kā mums šitas viss pieder, es pat īsti nezinu, es ceru, ka šeit varēšu taisīt, es ceru, ka kāds šeit pēkšņi kaut nenojauks nos un nepateiks, ka es tur dzīvoju vai kā savādāk. Sāksim varbūt ar to, ka mēs šeit nevajadz tā kā izveidosim tādu maziņu vietiņu, protams, man nepatīk ar šī tik maz dirtu, bet nu mēģināsim tādu aptuvenu puslīdz tādu salīdzinot šim mazu tiešām vietu izveidot, nu es nezinu, kaut kur aptuveni šādā izmēra, varbūt vēl nedaudz šo te pusi, vot šitā te šo te aizpildīsim ciet, aiziet, vēl kaut kā tā, manuprāt, arī būs labi, paņemsim ar šo te podzolu, tāpēc, ka manuprāt, tas podzolu tiešām ļoti labi iederēsies šajā te visā, vot kaut kā šādi, tad to mēs noteikti savāksim. Bet ideja tāda, ka manuprāt, mēs varat izveidot tādu, kā es nezinu, pārsteiguma vietu, ideja tāda, ka šeit būs, tā kā, diezgan spocīgs stūrīts, kā saka, šeit būs daudzi šie ķirbi, kuriem mēs sūtāsim pakaļ, būs arī diezgan daudz šie, nezinu, tā kā šie te zirnekļu tīkli, es domāju, varbūt mēs varētu kaut kādu koku ar šiem te vainiem izdot. Mēģināsim kaut ko tādu sposīgu šeit izveidot. Būs, nezinu, kaut kāda zīme, kaut kas tamlīdzīgs, un uz tās zīmes būs rakstīts, nezinu, nospiedu pogu un dabū kaut kādu balvu apsēst uz Halloweena. Un ideja tāda, ka mēs sūtāsim, mēģināsim dabūt tās balvas. Es gribu dabūt no sākuma savu endergiju, mēs vajadzēs dabūt, nezinu, kaut kādus diezgan daudz dimantus mums būs jāiztērē, bet nu ideja tāda, ka mēs dabūsim daudz un dažādus, kā labus items. Es domāju, ka mēs sāksim ar to, ka mēs enchantosim, nezinu, visādus zobenus, kaut kāds, nezinu, pikeiks un tamlīdzīgas lietas. Mēģināsim dabūt pašus labākos enchants, man teikti 45 līmeņi, tāpēc varēsim mēs tādus pāris labus enchantus dabūt. Es iztaigāju pilnīgi visu spawnu un es neatradu nevienu enchant table, jā, tādā laikā mēs esam nonākuši, kad spawnam vairs nav enchant table, bet nu labi, tad mēģināsim mēs vien paši šajā pašā endermenu fermā. Vispār ir labāk, ka mēs atnācam ar šajien, tāpēc, ka tagad šeit mēs varēsim pierējais ir dabūt vēl līmiņas, kad mums pietrūkst, tāpēc jā, tā laikam sāksim ar to, ka man vajag dabūt kaut kur crafting table. Kur te ir crafting table? Es ceru, ka kur ir, okay. Te par laimi ir crafting table, kas ir ļoti labi, un tas sāksim ar to, ka mēs vienkārši izveidosim diezgan daudz šos te kociņus. Es izveidosim noteikti kādus, nezinu, divus pikeiksus, viens, divi pikeiks mums būs, izveidosim arī, nu tā sāksim, vienkārši sāksim enchantu, reku sharpness 4 būs labi, o, tas ir labs zobens, looting 3 zobens, manuprāt, tas ir ļoti labs, iesim tālāk, knockback 2 SIs, nezinu, tas būs baigi labs enchants, paņemsim kaut kādu pikeiksu, efficiency 4 aiziet kaut ko labu un aiziet, nē, tikai viens pats, ok, tas nav baigi labi, bet nu, paņemsim vēl vienu dimantu, ok, vēl viens efficiency 4, lūdzu kaut ko labāku, a, vēl viens nevar būt. Ak, dievs, ok, vēlreiz, looting 3, tas arī būtu labs, un yes, ir, vienīgi šeit nav neviens sharpness, tas nav baigi labi, aiziet cirvis, nu, breaking 3, un efficiency 4 ļoti jauki, efficiency 4, un nu, breaking 3, perfekti, ok, aiziet zobens, mums vajag vēl līmeņus, aiziet aši līmeņus, dabūjam.
Es domāju, ka tagad mums ir laiks planēt. Manuprāt, mēs tūlīt pat planēsim. Uzliksim virsū rekordu mums šos spānus un aiziet lidosim uz spānu, jo kāpēc gan nē, manuprāt, mēs spānā varētu dabūt tos ķirbjus. Cik es zinu, tā FIFA šeit ir ļoti skaisa ķirbju ferma, kur mēs arī tūlīt izmantosim, bet pirms tam es gribu redzēt, cik šeit ir daudz zelta sakrājies pa mūsu, nezinu, cik ilgu laiku. Es ceru, ka šeit ir diezgan daudz zelta, cik šeit ir daudz zelta. Wow! Nopietni, pilns čests, pilns ar iron blokiem. Wow! Ok, tie ir diezgan daudz iron bloki, tie reāli ir kaut kādas, nezinu, deviņi. Reāli, ja mums būtu vienkārši iron ingoti, mums būtu deviņi staki ar iron ingotiem. Deviņi česti pilni šie tie lieli ar iron čestiem. Es nemāku runāt, deviņi pilni česti ar iron ingotiem. Vot tā būtu, ja mēs gadījumā šos visu tā kā pārkraftot atpakaļ pa parastiem ingotiem. Bet nu jā, šeit ir vēl, un tur ir vēl, un tur ir tos kā viņus tur sauc, tos ķirbjus, vai jā, manuprāt, mēs viņus šeit arī dabūsim, kur ir ūdens ļoti jauki, man šeit vajadzēs vēl šajā rekurītā ķirbju vākšanas vieta un aiziet, cik viņam šeit ir daudz, viņam šeit ir, manuprāt, jā, viņam šeit ir diezgan daudz ķirbju, paņemsim, manuprāt, vienkārši vienu staku, manuprāt, mums pietiks ar mierīgi šiem 44 ķirbjiem, tāpēc jā, laikam dosimies atpakaļ tagad uz spaunu. Labi, pēc, manuprāt, diezgan ilga laika esmu šeit nonācis šajā vietā, ko jūs šeit pašāk redzēt, esmu šeit izveidojis, manuprāt, tādus, nu, neteiksim, ka baigi skaisus, bet, manuprāt, tādus, manuprāt, tīri normāls, nezinu, pakalnus, ja kaut ko tam līdzīgu, ja gudīgi vajadzēja man diezgan daudz šeit laika patērēt, jo man vajadzēja dabūt, ja gudīgi, pavisam jaunus, tā kā šos podzola blokus, ja, jo, nu, sapratu to, ka nezinu, kāpēc, bet, nu, laikam, tā Minecraftā vienmēr ir bijis, ka podzola, nezinu, kāpēc, tā kā neaug tālāk, uz, tā kā, parastā tā grāsa, vai nezinu, grāsa, bet ir, tāpēc vajadzēja man pašam ietiņu vēl dabūt ar savu šo nabaga cirvīti, bet nu jā, labi, tad es domāju, ka tagad mēs šeit vien turpināsim veidot. Vidē tādā vienkārši nospiedīšu šo te pogu un šeit izlaiks viens items ārā. Vai tas strādās, es īsti nezinu, es ļoti ceru, ka tas arī strādās, tāpēc jā, laikam vienkārši šeit man šiek apakšā nolikšu vienu redstone gabalu. Un ārši skrienam noliksim šo te Bruno Villanu tur tieši pie šī te ķirbja, vat šāda te ideāla, mums ir Bruno Villanu, manuprāt, viņa izstās tieši tā arī ļoti jauka, manuprāt, tā būs vēl labāk. Tūlīt būs nakts. Es gribu redzēt, kāds viss izskatās naktī. Es reāli gribu redzēt, kāds viss izskatās naktī. Bet nu jā, tā kā es varu šeit pašu redzēt, esmu beidzot visu pabeidzis. Manuprāt, šis tūrs izskatās diezgan interesanti, es teikšu godīgi. Kaut kas no Halloween, es mums šeit ir šajā Side Factions SMP serverī. Manuprāt, tas ir ļoti jauki. Tāpēc jā, talikam tagad mums ik vienkār palika uzlikt vienu pašu zīmu. Manuprāt, ar vienu zīmu arī pietiks tieši šajā vietā, kuras nolikto zīmes arī uzrakstīsim. Priecīgu Halloween. Nu, šitā 1, 2, 3, 4, 5, vai kaut kā šādi. Te, manuprāt, arī būs labi. Es ceru, ka apmēram cilvēks sapratīs paņem vienu dāvanu, nozīmē nospies pogu un paņemt dāvanu. Šeit es nespēdīšu šo pogu, tāpēc, ka tur izlaiks viens items ārā. Bet, nu jā, tam, manuprāt, tiešām ļoti skaisti šeit viss izskatās. Ja gudīgi, nakti izskatās diezgan interesanti, jā. Bez anā, manuprāt, arī izskatās diezgan interesanti. Vienīgi nojauksim pāris šos toču šeit apkārt, lai tā kā būtu nedaudz tumšāks. Bet, nu, protams, šeit spawnā nekas baigi tumši nekad nebūs. Tāpēc, nu, kaut kas no Halloween, vismaz kaut kas no Halloween side SMP serveri. Bet, nu, jā, tad saku jums laikam arī priecīgus Halloweenus, pilnīgi visiem priecīgus Halloweenus, tiešām mēs esam beidzot sagaidījuši šos svētkus, kas ir ļoti jauki, tāpēc jā, tas to saku lielu paldies, ka tu skatījies šo video klubu, ja tev patika. Lūdzu, neaizmirst nospiest to laiku pulku arī abonēt manu kanālu, ja tu vēl neesi izdarījis, un tad laikam tiksimies nākamajos Side SMP video klubos. Tiešām es varēšu, ka tagad varēšu turpmāk nākotnē normālāk viņus filmēt, tā kā laicīgāk nevis kā tagad pēc divām nedēļām, tāpēc jā, tev arī saku paldies, ka skatījies, un tad tiksimies nākamajā video klipā. Atā visiem!